Artilērijas munīcijas ražošanai projekta pieteikumu iesniedza Aizsardzības ministrijas SIA Valsts aizsardzības korporācija kopā ar Francijas, Itālijas, Norvēģijas un Somijas uzņēmumiem, vienojoties par starptautisku konsorciju, jeb vienkāršiem vārdiem sakot, sadarbojoties viena projekta īstenošanai vienam mērķim. Šeit kopumā tas lielais mērķis ir Eiropā, ka nākošu gadu mēs sasniedzam 2 miljonus šos 155 artilērijas lādiņu ražošanu, teiksim, jaudu Eiropā. Tā kā, bet tas ir Latvijā? Latvijā mēs runājam par, teiksim, protams, ka mazāku sadaļu. Es varbūt šobrīd vēl nerunātu konkrēti par šīm te detaļām. Pašlaik daudz kas par iecerēto atzīmēts kā ierobežotas pieejamības informāciju. Bet zināms, ka Latvijas un četru citu valstu konsorcijai no Eiropas fonda atvēlēts 41 miljonus eiro. Tas ir mazāk nekā sākotnēji domāts, un ministrs apstiprina, ka summa, ko varēs ieguldīt Latvijā, būs mazāka nekā iepriekš izskanējušie 30 miljonu eiro. Bet ar finansējumu pietikšot, lai Latvijā būtu rūpnīca un varētu ražot artilērijas munīciju. Primārais mērķis – nodrošināt munīciju pašu vajadzībām. Par biznesa veidiem mēs noteikti varam runāt jau tālākajā nākotnē. Bet tiks arī ražos, lai atbalstītu Ukrainu, ja? Es domāju, ka šeit var šie veidi būt ļoti dažādi. Tā kā gan vispirms mūsu pašaizsardzības spējas, absolūti atbalsts Ukrainai, gan, protams, arī no vajadzības gadījumā mēs esam gatavi arī būt, teiksim tā, konkrēti spējīgi arī globālāk, arī plašāk. Granta līguma slēgšana plānota mājā, tad varēšot atklāt projektu detaļus. Realizācijas periods noteikts 3 gadi. Šobrīd iecerēts, ka ražošanu varētu uzsākt komplektēšanas rūpnīcas Latvijā, Somijā un Itālijā. Ministrs pauž cerību, ka jau šā gada beigās Latvijā jau varētu rūpnīca darbu daļēji sākt. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.